Nu ko, burvīgs rīts pienācis. Esam apģērbušies un šaujam projām. Šodien brokastis nebija. Tā kā ēdīsim kaut ko pa ceļam kaut kur. Jo, viss notiekās, aiziet. Jābrauc draugs, viņa teica tā, viena pati ceļmalā, naktī tumšajā. Kur tu steidzies, draugs, vēl tik tālu rīts? Kurš gan vēl te brauks, paņem mani līdz? Tālāk vērt un var gadīties, ceļš vēl tik tāls, kas zin, viss var notikties. Tu mani tālāk vērt un var gadīties, ceļš vēl tik tāls, kas zin, viss var notikties. Nu ko, piebraucu uzpildīt benzīniņu, iedzert kafiju un uztaisīt hotdogu. Šodien tas viss pasākums prasa vismaz 10 minūtes, jo tādē ir jāuzsilda visi aparāti. Un jā, bet nekāda vaina, dabū vismaz mazliet apstāties. O, spasībā. Tak что tā вот. Raus motoru laukā. Nu всё, iekrīt uz 50 naudiņā. Nu ko, tiku pie soda kvīts, 50 lārī par to, ka pārbraucu nepārtraukto līniju. Nu, pilnīgs vājprāts. Nu, pats vainīgs. Kur tie menti bija paslēpušies, vispār nezinu, nav poņas. 30 dienu laikā es drīkst apmaksāt. Man ir laiks apmaksāt viņu. Nu, ok, pagaidīsim 30 dienas. Labi, davai, всё, čuri 7-2. Nu ko, braucam uz Japānu. Tbilisi, Japāna. Tā kā tālu. Šo garastāvoklis man labāks ir, es nezinu, vai tas no tā soda vai kā. Vakar es runāju ar vienu gruzīnu, un viņš man teica, ka ārzemniekiem vispār ne par ko nav jāuztraucās, ka te var bliest tā kā vienkārši. Viņš saka, tu pilnīgi stulbības netaisi un viss būs labi. Un man liekas, ka tāpēc arī es sāku braukt tā kā pilnīgs muļķis. Un pats vien vainīgs, un es saprotu, ka, beidz ākstīties aitas. Dari tā kā tu vienmēr brauc normāli un viss būs šikiniekā. Un pat jau tas, ka nemaksās no sodu. Vienalga iekšā, tas ir tas. Iekšā es jau viņas samaksājis jau. Par to, ka onkulis parādīja man, ka tā nedrīkst darīt. Nu ko? Viss, maucam tālāk. Es esmu visu pārdomājis. Vairāk tā nedarīšu. Visu labu. Bujakā. Vārds kā dziesma
izskan, Leonora. Klusē cāpīgi man, Leonora. Saucu atbalsties, Leonora, Leonora, Leonora. Leonora, vārds kā dziesma šis skan, Leonora. Klusē cāpīgi man, Leonora. Nu ko, tikko apstājos, nopirku vēl vienu kaut ko ar kartoškai iekšā un kafiju. Un kā es tikai nopirku, skaties, kas notiekās. Jau ir klāt džekiņš. Tā kā tālūk, šo bišķi paēdīšu, iedošu džekiņiem ar mazliet. Žēl skatīties. Nu ko, draudziņi? Atgriežamies pie garīgās labas pusītes mūsu YouTube kanālā. Es atnācu pie kaut kādas rakstīts pie Castle, bet nu taču tā nav nekāda Castle. Tas ir kaut kas ar baznīcām saistīts pareizi. Pasties, kā tev viss ir. Ha? Kas tas kapiņš kaut kāds, jā? Nezinu, iesim, pastīsimies. Viens vārds, kas viņu slavē, Alleluja. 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 Nu ko, tikko tante man izstāstīja, ka šī ir 17. gadsimta baznīca. Un es saku, kur te visi cilvēki nāk un sēžās. Viņi saka, ka te ir tikai vienam. Ka šis krēsls ir vietējiem galvenajam karalim, priekšniekam. Nu, un tas praktiski arī ir viss. Un ko es vēl varu pastāstīt? Zinu, ka šitas te ir Gruzijai pats galvenais vecs. Es nezinu, kā viņiem saucās mūsējs Juris, kurš nogalina drakonu zaļo. Tā kā Jurčik ir laiks nogalināt zaļo puķi arī tev. Jā. Tā kā tā, lai var kāds visādas, kā atkal. Juris nogalina drakonu, zaļo puķi. Jā, skaisti. 17. gadsimts. 17. gadsimts. Nu ko? Paldies par to un mācam tālāk. Ja? Adios. Nu ko, iznāc no baznīcas, domāju, baigā pils. Paskatos horizontā, lūdzu. Ir arī pils. Šo, redz, no baznīcas iznāk visās labas domas vienā galvā. Acis atverās. Nu šo, arī manējais ir atvērušās. Jāiet pasties, cik augstu tur jākāpj ir. Un vai nesabūs tā, kad atversies čakras un pazudīs mocis. Kāpēc, lai tā nesanāk. Tā kā tālūk, piebrauksim, palūrēsim, kas tur notiekās. Bet šitas te, jā, visu laiku skatās maniem, viņš 100% grib iekost man. Tā kā tālūk, bet arī, kad te ir vesels bars, viņi tāda ir. Un tas man nepatīktais Gruziņu pilsētās, kad cilvēki, viens jau skatās jau, kā es te filmējos. Un, kad tie suņi nekā necilvēki, un tas man nepatīk. Skrien virsū, ārprāts. Šo, braucam uz pili. Nu ko, cauri brikšņiem, piebraucu pie pašas pils. Un skatos, ka es laikam esmu vienīgais interesants, kuram tas interesē. Nu, nekā darīt. Papriecāsimies un rausim tālāk. Bļavens. Izskatās, ka viss, kas te ir taisīts, pēdējais ir taisīts ir padomju laikā. Nu, un tad arī viss beidzies. Skaties, kas pa pili. Cik interesanti? 0. Jā. Nu, ko skaisti? Jā. Kas tas tāds? Krusts saliecies. Vai zibeni novedējis? Tā ir svētnīca kaut kāda, jā. Drausmas. Nu, skaisti. Šo, pietiks mums
viduslaiku prieki. Laižam tālāk. Jā. No Gruzija tā kā Dačņiku rajons. Katrs sabūvējis savu visu no tā, kas ir pieejams, jā? Skaties. Kam šīferis, kam, karaču visu, ko varēja nozagt, tas viss ir no tā uzbūvēts. Jā, un vairums no viņiem necenšas tā kaut ko uzlabot, smukāk uztaisīt tikai Latvijā, tu kaut ko nokrāsot. Izskatās, ka tas visiem nav vajadzīgs. Priekš kam pareizi? Turisti tāpat brauc, naudu atstāja. Ko tad vairāk vajag? O tālūk mazie draudziņi. Kāds mans motis netiesa ārprāts. Ko vēl nak Reikas virs oriģinālās. Kā nu nebūs, mocim 2 mēneši vēl nav. Labi, davai viss, braucam tālāk, bujakā. Šnabis ir labs, ko iedzert nav grūt. Paņem tik uz krūt, paņem tik uz krūt. Bet cik var ņemt uz krūt, bet cik var ņemt uz krūt. Dīgās paliek grūt, noņemšanas tās uz krūt. Dīgās paliek grūt, noņemšanas tās uz krūt. Tāds bišķi sāļš. Karoči, esmu iekšā pie ūdeņiem, pie minerālu ūdeņiem. Nu ko, ejam augšā, paskatīsimies. No tajienes ir jāiet tikai 110 metri. It kā. Bet tur, kur es caur mežu mēģināju izbraukt no augšas, tur bija pusotras kilometrs caur mežu jābrauc. Tā kā izdomāju, ka nav ko ākstīties. Jāatnāk normāli. Un no apakšas jāpastās. To es būtu augšā tur klintī kaut kur. Un tāda pīrāga. Tā kā tālūk. Nu ko, esam iekšā, viss noteikās. Iesim sadzersimies tuliet Boržomī. Un poks nebūs vairs nekad. Tā kā tālūk. Tas ūdens, ko es dzēru, es redzēju, ka truba nāk no tajienes laukā. Tā kā, tāpēc viņš tik bišķīt sāžu bija. Tā, skaties, kas te noteikās. It kā viss Katrīnas šis te štela. Kaut kāds vecis iekšā sēž. Un dala visiem glāzes, manuprāt. Tā īsti nespat, kas noteikās. Bet, nu labi, iesim iekšā, paprovēsim. Ārpēc man pilnīgi ausis aizskatuši no tā kalnā braukšanas. Augšā lejā. Satiktos večus, kur filmā kaut kur 3 ar močiem. Viņi no Beļģijas atbraukuši, izīrē močus un tāpat tajiem braukā vizinās. Es viņiem saku, jūs bijāt uz to Springwater. Viņi saka, kas tāds ir? Viņiem pirmā dzirdēšana vispār par Boržomī. Es saku, jūs veči vispār neko neziniet vēl. Tā kā tālūk. Все, давай, ejam lejā. Nu ko, pēc skatīs tas pēc parasti krānu pagašosim, kas kājas garšo. Vaiprāt, tāds knapi silts. Pēc garšs čista 1:1. Kā pusē no lielpilsētām nāk tāds sarūsējis tāds ūdens. Sīkie apstājuši reģi, nevar normāli nokoncentrēties sakāmajiem. Tāds sarūsējis, tāds silts, knapi remdens. Ja tev tāds pa krānu šāds tecēt, momentāli zvanīt uz namu pārvaldu un sūdzētos. Tā kā tālāk, reko atkal šitie te jau diedelnieki, guļki bija knapi dzīvi. Nezinu, jāpabildējās, jāpameklē, kur vēl kaut kas te noteikās. Un tu jābrien tālāk. Kaut kur grāba upe, kur upe. Skaisti malači. Visu pasauli dzer Boržomī no rīta. Un pasties, kāds piķis ienāk iekšā. Bet šitas viss jau arī. Tas jau vēl ir ar traktoru krāsots no padomu laikiem. Viss no padomu laikiem. Neko jaunu nav uzbūvējuši. Izņemot Batumī. Kas ir karsts vecais, jā? Jā, ka karsts. Labi, mocam tālāk. Nu ko? Satiku apsargu un apsargs teica, netērē savu laiku. Nē, tur uz priekšu, tur var darīt īstenībā vairāk nav ko. Es saku, kā, šis tik sūdīgi. Viņš teica, nu jā, ko tu staigās, ies uz atrakcijām, bet tās atrakcijas viss tāpat esot slēgts.
Nu, ko tad es iešu ar karuseli izbraukt? Nu, nē, taču, protams, ka. Vot šitā te, nu ko, ejam apkaļ uz moci, skatāmies, kur mēs varam pieparkoties vai kur mēs varam braukt vēl kaut kur foršu vietu kaut kādu. Nu, jau tad minam no tulienes tālāk. Jau kuru reizi minam. Bļāmies, man liekas, ka es vēlreiz pateikšu, minam, būs jāpērk ritenis, lai kaut kur varētu aizmīties. Besī ārā. Ok, un kāpēc besī ārā? Tāpēc, ka man ir dehidrācija. Es esmu ūdens vietā un esmu padzēries kārtīgi. Jā, jāiekapā normāli. So, labi, davā veči, liešam. Šo braucam tālāk, Bujekā. Nu ko, pārmaiņu pēc dzīts. Izdomāju, ka palikšu kaut kādā mājā pie cilvēkiem. Vienkārši tie hoteļi jau bišķīt sēž. Nu, все. Есть твой номер, да, WhatsApp? Есть. Если буду вам нужна помощь, нужно. Нет проблем. Позвони мне и отправите смс. Нет проблем. Я в любое время онлайн на WhatsApp. Все нормально. Окей, давай. Так что tālūk, ja kaut kādas štēles viss tiks atrisināts. Tā. Un te ir Džekam 2 laikam istabas. Man liekas, ka viņas ir vienādas. Šitas prieks maksā kaut kādus 40 naudiņas. 40 naudiņas par viņu naudiņas. Tas ir 40 naudiņas, tas ir 15 mūsējās. Toalete, duša, vanna, viss strādā, elektrības ir. Skats no loga vienkārši burvīgs. Es teicu, kaut ko varētu uzēst. Viņš saka, jā, tūlīt nokārtosim gaļu vai plācenīšu. Es saku, protams, ka gaļa un plācenīšu. Savādāk taču var zaudēt svaru. Nu, un visi čikiniekā. Un teica, ka arī vīns būšot un viss būšot tieši tā, kā to vēlās. Liels kungs. Vienkārši fantastika. Sastāvā sajūsmā. Nevajag, laikam, man liekas, ka uz kādu laiku ir jāatliek šās te hoteļu štēles, jo mājā ir pavisam cita lieta. Tā kā tālāk man mazliet draudziņi. Vso, visi 472 pagaidām. Satiekamies jau dažiem pie galda vai vēlāk, es nezinu, vai vakarā pirms miega. Davai, vso. Incen, kur lai guļ? Tur vai tur? Dažiem, ka tur. Nu, ko mēs satikāmies ar Džekiem no štatiem, aprunājāmies, kā šiem iet, kā mums ir. Un Džeks saka, vecīt, tev gatavs pusdienas. Un es nāku skatieties. Vso, bliežam iekšā. Es esmu vienkārši šokā. Pasties, kur es esmu. Es sēžu pie galda, un šitās te mans skats ir. Ja neskait to zāģeri, ja, viss ir vienkārši perfekti. Bet nekad jau nevar būt viss dabūt, ko gribās pareizi. Labi, davai, vso, bliežam iekšā. Nu ko, sēžam vakarā normāli ar džekiņiem un kaut kādām draudzenēm no Baltkrievijas un mazliet iedzeram bišķīt vīnu, kur mums piešķīruši vietā, apakšējie draudzeņi ir, tā kā viss notiekās, jo Bujakā. Он пустой просто. Да, и получается, когда большой трафик людей идет в определенном месте проспекта города нашего, то когда ты гонишь на самокате, невозможно уйти влево. И такая есть узкая выделенная специальная велодорожка для самокатов. Если вы будете в Беларуси, вы поймете, что мы соблюдаем правила. Мы прям соблюдаем. Все, соблюдайте правила, товарищи. Не переключайся, соблюдай правила. Лайк, обычно обязательно. That's good. Man liekas, ka es jau lidoju. Fucking hell. Viss, rītā satiekamies. Telefons pa gaisa. Alright, boss. Don't losing your stuff. No worries, boss. Do you know what? I'm gonna need to make you some massage now.
Ok. Что там? Лена, все же, санитарку хватит. Что там? Священник выбрать или что? Okay, yeah. Священник? If you need us, we're here to help. Yeah. It's okay. Я заберу сейчас. Man, you want more wine? Call me, yeah? Call me. Cheers, man. Any problems? I'm there. Yeah, okay. Have a good one, guys. Sorry. Лента, санитарки. Вот такая у меня тусовка. Eksperiments ar kroķiem. Vecums divs. Vājprāts, tas ir vienkārši kosmos un amerikāns, kurš nolika karoti, bet iedzer vienu pa daudz un beigt. Šo visu tīrim pa pīram. Labs rīts. Nu, ko vakar kārtīgs ļembas notikās. Pilnīgi šokā. Šodien no rīta pamodos. Skatos, nezinu, man liekas, ka Jeņģis pasauc mani pie sevīm iekšā. Teica, ka knapi kustoties. Jo esot vakar izrādāt. Viņš gājas uz tūleti, norāvis uz gurķi, un tāpēc viņam tā mugura sāp. Un tad viņš atnāca atpakaļ pie mums laukā. Tu sēties, un viņam pieķēra to muguru. Un pieķēra tā, ka visu nakti nav gulējis. Pilnīgs vājprāts. Nu, neko, un tad mēs vēl pasēdējām bišķīt ar Baltkrieviem. Iedzerām vēl vīnu. Es šodien no rīta saskatīju, kad 4 vai 5 pudeles vīna uz galdu. Vājprāts. Nu, neko, un ļambas turpinājās. Un pēc tam aizgājām gulēt visi. Tā kā šodien no rīta līdz 9 nogulēja. Acīm redzot, vakar diezgan vēl pasēdējām. Nu, neko, saģerbamies. Jāiet pie Jeņķa vēl atsveicināties. Nu, jā, un jāmāc projām uz nākamo objektu. Davai, čuriem. Lai pulkstenis iet, varbūt kaut kur vēl sniet, neturi pulksteni ciet, kā tev patīk, kad tev neļauj iet. Lai pulkstenis iet, neturi viņu ciet, vienalga vai turi vai neturi viņu ciet. Tu vari aizvērt pavisam, pulksteni ciet, vienalga vai turi vai neturi viņu ciet. Tu vari aizvērt pavisam, pulksteni ciet. Tik un tā pulkstenis iet. Varbūt kaut kur vēl snieg, varbūt snieg pulkstenīte ziet. Pulkstenis varbūt zin, kur viņš iet, neturi viņu ciet. Kā tev patīk, kad tev neļauj iet. Lai pulkstenis iet, neturi viņu ciet. Vienalga vai turi vai neturi viņu ciet. Tu vari aizvērt pavisam, pulksteni ciet. Vienalga vai turi vai neturi viņu ciet. Tu vari aizvērt pavisam, pulksteni ciet. Tik un tā pulkstenis iet. Tā ko, atbraucu uz Goriju, Staļina dzimšanas vietu. Un pa taisno viens buržomī tiek iedzerts.
Oh. Thank you. Thank you. So, 24 days. okay, no problem. Ups. Все, ņemam pīcu, kafiju, bļāviens karsts. Nu ko, iedzēra bišķi kafiju, pavisam cits cilvēks uzreiz. Nu, un ko mēs šeit redzam? Šeit kur ir Staļina vagons, skaties. To laikam šis ir ceļojis riņķī pa pasauli. Tagad tālūk, mēs ejam pie savējā vagona, ieļosim bišķi ķēdi un все, plēšam skatīties, kas te tālāk notiekās pilsētā. Все. Tā, viens mazs moments un divi sūdi notikās. Es joprojām stāvu ieļoju ķēdi un ko es ieraudzīju? Es ieraudzīju, ka man riepā ir kaut kāda nagla un GoPro saplīsi šis te nezinu, kā lai pasaka, lādētājs, volta, tas kātiņš, kurā man stāv. Jo, viss, šitas te ir noplīsis nost, iznācis laukā, viss vairāk GoPro nelādē, tā kā normāls, tā kā jābūt uzmanīgam. Kaut kā savādāk tā lādēšana jāuztais. Tālūk, viss notiek, viss mainās strauji. Jo, reka sumpurņi guļ, uzmanīgi ar moto pielaišanu, savādāk tie tūlīt celsies un skries pakaļ. Un šo, laižam tālāk. Davai. Nu ko, izbraukājos pa Staļina ielu. Un tagad jāiet skatīties, kurš šim tas monuments ir. Skaties, tā laikam viņa māja, kur šis dzīvojas agrāk esot. Vājbrāts pašā centrā, vai vienkārši viņi atnesuši uz tejieni? Jā. Ir, vājbrāts. Ja domāju, pārcēluši māju atnesuši. Nu, pareiķinot to, ko viņš ir izdarījis. Vispābā, jā. Ar padomīju, tā kā sūda māja pārnes vispār nekāda problēma nav. Jā, izgrēzi v kņazi, skaties, šitāda sūda māja viņam bija, jā. Un pasies, ko šis uzbūvēja. Baigais vīriņš. Laiku, sirps āmurs augšā. Nu. Jā, šitā māja te ilgi stāvēs, kamēr tas jumtiņš te vēl stāvēs virsū pareizi. Bet domās, cik cilvēki te bijuši visi šie te braukuši skatīties. Ārprāts. Ārprāts. Jā. Здесь родился. Провел свое детство. Staļina kungs, jā. Nu ko, esam tikuši arī beidzot līdz Staļina piemineklim. Re, kur ir vecais? Iedomājies, Staļina piemineklis, drausmas. Nu, viņš viennozīmīgi ir populārākais cilvēks, kurš dzim šajā pilsētā. Jā. Drausmīgs vīrs. Nu ko, izdomāju atnākt uz muzeju māju pie vīriņa. Un šeit ir tā vieta, kur jau viņš dzīvojas, tā kā jau bišķi pacēlēs augšā. Tā kā tālūk. No video, ok? Все, no video. Reku normāli brāņš savākusies. Traks var palikt. Tur parastīt vēl istabu un tā tālāk. Tā kā šis ir ķipa improvizēta nāves vietai. Nē, bet drausmas, traks var palikt. Tā kā mauzolejā. Pa Staļinu viss skaidrs. Jau bija agrāk, bet tagad vēl ir skaidrs, kas viņam te ir uzcelts viņa dzimtajā vietā un pilsētā. Nu ko, tas ir viss. Pamājam ar Dievas dzēgužu vilim un все. Un valējam tālāk kaut kur. Jāizdomā vispār, kuriem braukt, es vēl neesmu izdomājis. Vispār varētu šodien ātrāk beigt, lai var to riepu pastīties kārtīgi.
izdarīt visu, kas darāms un savest sevi kārtībā. Jo vispār izstāsta, ka lietas nāk, jāpastāsta, uz kuru pusi viņš vispār ies, un tad no tā arī izdomāsim, ko mēs tālāk darām, uz kuru pusi mēs braucam. Tā kā tālūk, все, давай, bujakā, viss notiek. Jau. Motobraucēju viesnīcā. Tagad jau ir vēls vakars, kaut kādi 1:30 naktī. Un rītā es jums visu parādīšu. Man visu vakaru nestrādāja kamera, tagad uzlādēju un visu rūkā tālāk, tagad tālāk. Все, bujakā līdz rītam. Oh, jā.